Viens ar šādu, cits ar tādu, es ar savu slotas kādu, uktarīdi, rā. Kad vairs nevēs šādi tādi, kad vairs nevēs spalvas kādi, kad man mācīs slotas kādi, uktarīdi, rā. Zirgi tik nav jādi, kādi lolaski nav kādi, uktarīdi, jā. Saki tumšu manu prātu, saki mani šādi kādu, es tev rādu slotas kādu, uktarīdi, rā. Spalvas kādi, pīpes kādi, tie ir tikai lieki kādi, un lai dzīvo slotas kādi, uktarīdi, jā. Divi, kas tie divi, kas miedziņa negulēja? Puisīts miega negulēja, par meitiņu domādams. Meitiņa miega negulēja, puišam cimdu sadīdama. Adnuli, tu taču nemaz neādi. Kā nu ne? Cimdi ir tik smalki, ka tos pat bez brillēm nevar saredzēt. Jā, nu taču beidz. Tā tu man visas valciņas no adatām nobraucināsi. Kas par to atkal uzņems no jauna? Bet ja nu man misas, tie ir brūtgāna cimdi. Kam tad? Nu tev. Vai tad es tavs brūtgāns? Nu zināms, kurš gan cits. Tikai Jāņuks. Un tu domā, ka es būtu citam mutes devusi kā savam brūgānam? Un tu domā, ka esi savu brūtu vien bučotos? Un tu bručojies arī ar citām? Bet cik uziet ar visām ganu meitenēm un ar tām meitenēm, kurām vienās mājās esi dzīvojis un kuras man ir patikušas? Briesmīgi. Un tu viņām visām solījies, ka tu viņas visas precēsi? Vai tad tas bija vajadzīgs? Nu, protams, citādu jau tu no viņām mutes nebūtu dabūjis. Un kā tad es no tevis dabūju, vai tad es apsolījos tevi precēt? Nu jā, kā tad tur bija ar mums? Tu ganīji zirgus, es tev nesu brokastu. Tad es apsēdos. Tad tu, tad es, tad tu, tad es. Es neatceros, kā ar mums tur bija. Tā iet jums visām. Jūs tā īsti nezināt, bet brēcat pēc tam, ka esat pieviltas. Tādēļ klausies, ko es tev tagad sacīšu. Nu. Es tevi neprecēšu. Nu tad mutes es tev arī vairs nedošu. Bučošos uz priekšu. Ar ko tad? Ar draudzenēm? Nē, ar kādu citu godīgu puisi, kas solīsies mani precēt. Pasaulī dzirdat, kas solās precēt, tas ir godīgs? Nu tad neprecēšos vairs nemaz. Nu, jau arī nemaz nekāda pavalga. Nu kā kuram? Es gan bez tām nevaru iztikt. Ja nedosi tu, dos citas. Es jau zinu, kura. Viņa ļaužu Trīne. Skaties, kā tā tu uzreiz varēji atminēt. Kas tur ko minēt? Ko viņi pārdienas šurp snāja? Tā ka ne manis dēļ, viņa nāk uz Jaunkundzi. Aha, un Jāņu dienu. Kāpēc viņi tev uzdāvināja 2 pāru zeķu? Jaunkundzes dēļ. Jāņu dienā man ir vārda diena. Nē, viņa tev grib piemānīt. Uguns nav tik briesmīga kā veca meita jaunam puisim. Trīne nemaz tik veca nav.
Lūk, lūk, viņa jau tevi ir piemādījusi. Mais jau tevi ir galvā, bet es viņai neļaušu tādu puisi man noņemt. Lai tik viņa panāk, es viņai raganai acis izkrāpēšu. Es tev saku, es tevi neprecēšu. Man vienalga, es viņai tevis nedošu. Lai tik viņa nāk šurp. Karu varēs tuliņu uzsākt. Kāpēc? Kur viņa nāk? Kur es viņai tūlīt rādīšu? Šitā tu man patīc. Nē, beidz, Jaņu. Nu, nedusmo, nu. Es jau tikai jokoju. Es jau tevi, tu mani. Jā. Ar to trīni es pats tikšu galā. Tādēļ klausies, ko es tev tagad sacīšu. Nu. Eju noslēpies, skaties, ko mēs darām un klausies, ko runājam. Nē, es nekur neiešu. Ej, klausies un skaties, ko mēs runājam. Nu labi, bet kaklā kārties neļaušu īt pa jokam, ne? Tad es jūs izšķiršu. Labi. Ai. Kas tad tur tā puškā sila priedes malka lieta pielījus? Skat, nu, Jānītis! Labdien, Jānīti! Labdien, Trīnīt! Nu, kas tad tur ir noticis, ko? Stāsti, nu? Es tā kā esmu vienmēr allaž bijis tev laba draudzene. Ak, māsa, man uznākušas bēdas. Man jaunam par vecu puisi jāpaliek. Par ko tad tā? Nu, redzi, man gribās precēties, bet neviena nenāk. Pat tā muļķa skuķe Annole. Viņas sakot, ka man pa maz kapitāla. Vai tiesu? Nu, par to jau nav ko noskumt. Nu, gan jau radīsies tāda, kurai pašai daudz kapitāla. Skaties, ko es tev atnesu. Nu, viendien redzēju, ka tev mugurā bija caurs krakls. To tu man iedos pēc tam salāpīt. Ai, cik tu esi laba. Zini, Trīnīt? Nu? Kad es uz tevi tā paskatos un uzlūkoju, man ap sirdi tā nelabi paliek. Nu, kā tad? Nu, runā vien tāļāk. Nu, dien negribās. Nu, runā, jau vien runā. Nu jā, kad vēl būtu krēsla vai nakts, bet tagad dienas gaismā, dien negribās. Vārdi kā par plikiem, kauns no mutes nākt ārā. Pielikšu tev savu ausi pie labām lūpām, tad tiem būs īsāks ceļš. Nē, pagaidot šitā. Nu, tevis neredzu, man vairāk dušas. Nu, paldies Dievam, drīz būs rokā vīrs. Trīnīt, man gribās precēties. Nu, cik mums abiem vienādas domas. Man jau arī gribās. Kādu puisi tu gribētu? Nu, tādu prišu, glītu, jaunu, kautrīgu. Nu, gluži kā tevi. Un tu domā, ka es gribu ne prišu, ne glītu, ne kaunīgu un tādu kā tevi? Es arī gribu prišu, glītu, kaunīgu. Nu, gluži tādu kā Annoli. Ko? Es ģipstu. O, krāsmata sakrīt. Op, jampraviņ. Vai tev tā vajadzēja ar godīgu cilvēku ākstīties? Pagaidi, apsūdzēšu jūs abus pie Jaunkundzes.
es jums paga! Jānuli, tāds tu man ļoti patīc. Griezīsimies, jū! Ukcī, pēc 2 gadi dzersim kāzas. Pēc 2 gadi! Urā, kolosāli! Klausies, man liekas, ka saimniece nāk. Izliksimies, ka mēs guļam. To nu gan es vēl līdz šim nebiju manījusi, bet viņi jau aizmiguši. Jāņuk? Ei, ko nu ņurdi augšā? Kas ir? Viņa ļauž Trīne. Nu, labdien, Trīnīt. Ko nu augsties? Vai nu Jankundze nezinās, kā jūs te pirmīt bučojāties, mīlinājāties, ja? Es mīlinos, es bučojos. Es nesaprotu. Es vēl tad ar miegu, vai? Trīnīt, tu būsi pārskatījusies. Caur lapām lāga nevar redzēt. Nu tad prasiet tai Annulei. Tā ka mazāk melos. Vai, kā es sabijos? Nu, stāsti, ko tu te pirmī darīji? Stāsti, bet nemelo. Man negribas. Stāsti, nu stāsti. Tai vismaz ir kauns. Es sapņoju. Redz, Trīnīt, par ko? Vai lai stāstu? Jā. Nu, es redzēju jūs un nāburga saimnieku. Meli! Malti, salti, meli! Tas skočis tak ir pilns ar neķiem, tāpat kā tas Jānelis. Trīnīt, lai stāsta vien, tu redzēji? Nu, es sapņoju un redzēju jūs abus ar saimnieku baznīcā. Baznīcas kungs jūs gribēja taisni laulāt, un tad es pamodos. Nu, redz, nu tā. Ej pacel meitas. Jaņuk iedzen Līzes grābekļām izlūzušos zariņus. Kā mēs to izmozējām, Trīni? To nu gan es nebiju gaidījusi, ka jūs tiem abiem ticēsiet vairāk nekā man. Nu tad tā jaunā vēsts, ko mums gribēja pastāstīt, lai nu paliek nepastāstīt. Es eju uz mājām. Trīnīt, nu neskaities, nu, lai tā lieta ar abiem paliek neizmeklēta. Nu, ja tur kaut kas arī būtu bijis, nu, kad tad lai mīlē, ja ne jaunībā vai ne, Trīn? Un kas mīlē, tas vien laimīgs ir. Es esmu tik laimīga. Bet tu man kaut ko gribēji stāstīt par viņu? Nu, jūs taču esat tik laimīga. Nu, ko tad? Tad labāk nē. Nu, kas noticis? Taču nekāda nelaime. Nu, ne labāk nestāstīšu. Apžēlojies, Trīn. Teic ārā, ātri. Ko nu? Jaunais saimnieks precēs mūsu vadi. Es jau tā domāju, ar Dievu. Trīnīt, kā lai tam noticu, tad jau drīzāk ūdens pret kalnu sāks tecēt, nekā tas varētu notikt. Drīz jūs šos brīnumus piedzīvosiet. Trīn, es tiešām nezinu, kāpēc tu šodien ar mani tā jokojies. Ar Dievu? Nē, Trīn. Nu, labi, ja tā arī būtu, ja tu man melotu, es tev nemūžam to nepiedotu. Die! Jā, Die! Sēdi. Juris šodien uzrunāja Madi. Tēvs iet apkārt kā duls, māte pazudusi, Breķis taisījās lēkt tā kā. Juris tikai svilpo. Made, visu dienu tikai smējās. Tas viss tik neticams. Pavisam neticams. Man jau arī iesākumā galva tīri vai greizi gāja. Tādu peinu līgaviņu pret tādu. Trin, atstāj mani. Ej. Jā, es jau saprotu. Man jau var tādās reizēs
gribās vienai pašai paraudāt. Tas nav tiesa. Tas nevar būt tiesa. Kaut mēs nekad nebūtu redzējušies. Ak, Juri. Atmini, kas es esmu. Tu še tiešām tas par daudz. Par daudz droši, par daudz bezkaunīgi, nekrietni. Paldies Dievam, redzu, tu pati jau visu esi sapratusi. Un man savas mutes vairs nav jāklabina. Un tu to man visu saki, jokodamies un smiedamies. Nu, bet joks taču es raudot nestāstu. Kāda nedzirdēta bezsirdība. Ievainot līdz nāvei un tādu darbu nosaukt par joku. Nu, tu dzirdi ievainot. Nu, tie taču ir tikai joki. Māde mana brūte. Nu, tas viss ir tavas un manas laimes labā. Un tu par to varēji šaubīties? Ak, Dievs, piedod. Ai, labi, laid. Nenācu tev tā joka izskaidrot. Gribēju lūgt, lai tu esi laipna pret kādu ubadzi, kas te katrā acu mirklī var ierasties. Es pret ubagiem citādi nekad neesmu kā laipna. Piedod, sirstiņa, es gribēju lūgt, lai tu šīs ubadzes priekšā kārdini Trīni. Lai Kādēļ? viņa tev kaut ko par māti pastāsta. Tiešām. Tad tev atvērsies acis, kas viņa ir par čūsku. Un ka viņa, ne mana māte, ir mūsu laimei stāvējusi ceļā. Labi, ar Dievu. Kāds tur steidzīgs šoreiz? Vai tev kas palicis? Jā. Kas tad? Nu, tā bučiņa, kas man pienākas promējot. Ak, Juri. Man klop gluži bail, kad iedomāju mūs par vīru un sievu. Nu, mūsu laulībā nopietnības nebūs ne pa 5 graši. Un ja tu arī turpmāk būs tāds vēja grābeklis, nu kā, lai manī rodas vajadzīgā bijāšana pret savu kungu? Tāpšu pārāk pārgalvīga. Tu atkal kaut ko meklē? Jā, jaunākā avīža numura. Gribu paskatīties, vai liniem nav cēlušās cenas. Lai gan kas tad pie mums tagad paliek nemainīgs. Kārlīti, Brencīti, Pēterīti, Lienīte, Mildiņa, Kačiņa. Nē, nu, visi bērni atkal kaut kur izklīduši, nu. Un pusdienas arī vēl nav gatavas. Es šādu nekārtību vairs necietīšu. Tādu tu mani redzēsi pēc 5 gadiem. Pēc 5 gadiem. Kārlīt, Pēterīt, Mildiņa, Anniņa. Man misējās pēc 10. Pēc 10 gadiem vecenīt. Kad zem sniega zvanīs pirmais zilais zvaniņš, tad mums piedzims pirmais cūku ganiņš. Tad mums piedzims pirmais, tad mums piedzims pirmais, tad mums piedzims pirmais cūku ganiņš. Tad mums piedzims pirmais, tad mums piedzims pirmais, tad mums piedzims pirmais cūku ganiņš. Un kad Ziemassvētkos klonas mēsēs modrīm, mēnesnīcā skaidrā atnācis pusotris. Mēnesnīcā skaidrā, mēnesnīcā skaidrā, mēnesnīcā skaidrā atnācis pusotris. Mēnesnīcā skaidrā, mēnesnīcā skaidrā, mēnesnīcā skaidrā atnācis pusotris. Jā, mazo ganiņi, liels tu būsi reiz, savai mātei tēvam, savai zemītei. Ganiņi, mazo ganiņi, augsim lieli mēs, savā mazā zemē. Un kad gadu un gadiem bēdu nesaliektai, radīsies tev 3., 4. un 5. Radīsies tev 3.,
radīsies tev trešais, radīsies tev trešais, ceturtais un piektais. Radīsies tev trešais, radīsies tev trešais, radīsies tev trešais, ceturtais un piektais. Mazo ganiņu, liels tu būsi reiz, savai mātei tēvam, savai zemītei. Ganiņu, mazo ganiņu, augsim lieli mēs, savā mazā zemē. Vērš tev sejā cietīs, sviedīs pilnus manīt, dēli ars un ecēs paliks bites ganīt. Dēli ars un ecēs, dēli ars un ecēs, dēli ars un ecēs, paliks bites ganīt. Dēli ars un ecēs, dēli ars un ecēs, dēli ars un ecēs, paliks bites ganīt. Un kad kapu pulkstens sērs pēc tevis zvanīs, ļaudis teiks tur zemē aiziet bišu ganīš. Ļaudis teiks tur aiziet, ļaudis teiks tur aiziet, ļaudis teiks tur aiziet zemē bišu ganīš. Ļaudis teiks tur aiziet, ļaudis teiks tur aiziet, ļaudis teiks tur aiziet zemē bišu ganīš. Ai, jā, mazo ganiņu, liels tu būsi reiz, savai mātei tēvam, savai zemītei. Ganiņu, mazo ganiņu, augsim lieli mēs, savā mazā zemē. Ai, jā, mazo ganiņu, liels tu būsi reiz, savai mātei tēvam, savai zemītei. Ganiņu, mazo ganiņu, augsim lieli mēs, savā mazā zemē, lielā pasaulē. Ar Dievu vecenīt. Ar Dievu vecīt. Nu būs gan mums dzīve. Mums skanēs laimes dziesmas, un viņas spārni mūs seks. Un skanē, un mūžas, un mīlas liesmas mums mūžām sirdīs degs. Nu? Saimniec, jūs vienmēr pret mani tik labi esat bijusi. Un kā tu domā? Tagad arī citāda nebūšu. Pareizi. Es nākusi īstā laikā grēkus sūdzēt. Šodien mana laipnība apsadz visas aizceptās maizes, sasistās bļodas, izlietos pienus un tam līdzīgus noziegums 3 nedēļām uz priekšu. Saimniec, es nevienu bļodu neesmu sasituse. Es atnācu jums ko lūgt. Jūs domājat, ka es tāda laba, bet es tāda nemaz neesmu. Jo man Janulis ļoti patīk. Nu tad jau tu viņam arī gluži riebīga neesi. Laikam. Bet tad jau Trīnai būs taisnība. Trīna ir nekrietna meita. Viņa grib man Januli noņemt. Un es tieši jums gribēju lūgt, lai jūs aizliedzat viņai nākt uz mūsu māju, jo 2 gadi ir ilgs laiks. 2 gadi? Kas pa 2 gadiem? Vai, es nedrīkstēju teikt. Pēc 2 gadiem mēs ar Januli svinēsim kāzas. Nu, ja tu mani uz pēdām esi nākus lūt panākšņos, tad jau es tev palīdzēšu to Jaņuku izsargāt no Trīnas valgiem. Protams, es jūs uzlūkšu panākšņos un jūsu vecīti arī. Manu vecīti, Annule, šķelme, tu jau būsi klausījusies. Protams, es gribēju redzēt, kā tie smalkie
Ļaudis mīlējās, bet viņi mīlējās tāpat kā mēs parastie durnie. Anul, par to tevi sodīšu uz vietas. Aizej atnes medu un kukulu no svētdiena aiztap tā plāceņa. Tev draudzene Tīna, ko pamielot. Bet jaunkundz Trīni? Jā, man liekas, ka tā būs viņas pēdējā maltīte mūsu mājās. Sasaldināsim viņai saldu to palikšanu. Tad gan. Nu, pat 2 sveši piebrauc pie Rijas. Liekas, tā būs gaidītā Ābrama atsūtītā lopa kupčiene. Vai tik gani jau nebūs izdzinuši? Tikko grasījās dzīt. Teikšu, lai uzgaida. Ko tur nesanu? Medu. Medu un ej man garām. Tas nu gan nav smuki no tevis. Nu tad še ar uz Trīnas rēķina. Še. Ak, tad jaunkundz grasās Trīni mielot. Jā, Tad uz Trīnas rēķina iedod man vēl vienu. protams. Še ar. Ai, gards, jā. Tagad dabūsi mazgāt. Jā. Un uz Trīnas rēķina man ar. Gards, labi. Te laikam naža vajadzēs aiziešu pakaļ. Man liekas, ka Trīnes rēķins vēl nav pilns. Labdien, kaimiņ! Labdien, ciemiņ! Šitās jau laikam būs tās bērzu mājas. Kā tad? Lielie bērzi. Pēc kupča neizskatās. Vai jūs tas žīts šurp atvēstījis ir? Nu, kas tad cits? Rembēnu māt kāp vien laukā. Rembēnu māt, tie nebūs kupči. Vai jūs grasaties mūsu boli pirkt? Jūsu bulli? Nu, kā tad? Ja tik būsi brangu nobarojuši. Labdien! Vai tad šitie būs tie bērzi? Jā. Bez taujāšanas būsim iebraukuši īstajos ciemos. Vai tā nav laba zīme? Kā tad, kā tad? Jaunkundz, viņi grasās mūsu boli pirkt. Nemaz neizskatās pēc kupčiem. Laikam iesācēji. Nemaz neizskatās pēc kupčiem. Vai vēlties viņu tūlīt apskatīt? Nu, vai tad uzreiz tik pēkšņi? Nu, lai nu, kur tad viņš ir? Nu, dotā brīdī vēl kūtī. Nu, tad lai nāk vienu uz istabu. Nesapratu. Kā jūs to domājat? Gribat, lai ievedam pagalmā? Nu, vai tad viņš pats neienāks? Ne. Nu, turam viņu piesietu. Piesietu? Žēlīgais tētiņ. Kādēļ tā? Nu, kas tur ko brīnēties, ja katrs tādu lopu turētu pie valga? Tad, ja viņš dzer un trako, Dāvi, ko tu domā? Viņš esot liela žulpa un trakojot, šitā meitā saka. Ko nu klausīties? Būsu trāpījusi uz tādas, kura pati viņu sev grib. Neliecies nobaidīties. Prasi tik, kur māte? Jā. Un vai lāceņus nest istabā? Te kāda pārprašana notikusi. Sakiet, ko tad jūs īsti gribat? Nu, vai tad tu visu laiku pa miegam būsi runājusi? Saimnieces gribam. Es tā esmu.
Tu? Nu, neāksties. Domā, ka Bērzos nebijusi saimnieces nepazīstu. Bet mums ir 2 bērzi. Šeit ir lielie, un tur ir mazie. Lielie, mazie, lielie. Čemāt, mums būs vīlies. Tā nav laba zīme. Nē, tad jau tie plāciņi jānes atpakaļ. Nu kā tad, kad jānes atpakaļ? Un pirms mēs braucām uz šeit, vai tu nemaz nepajautāji, kas tās pa mājām? Nu kā te nepajautāji? Bet, kad nelaimei jānotiek, tā notiks. Prasi vai neprasi? Tas pilnīgi sirds no šī trakuma. Oi, saņemusi. Ārprāts. Iedod drusku no tās pudeles. Ārprāts. Nu, pat saturēt nevarēju. Ak, tu trakumu. Nu ko, Līko, par cik tad nopirkāt? Par cik nopirkām? Mēs nemaz neesam īstajos ciemos. Ārprāts. Laikam jau neizdevās. Pat tā lāgara neatvadījās. Skaties, un blašķi arī atstājuši. Pakaļ jau neskriešu. Kā būtu, Jaņuk, ja tā bišķiņus krūti? Labāk ne, ka vēl rīka neizbrūk. Bet tad tai kupčienei arī izbruktu taču. Kas ir? Cik skaistā blašķi izskatās. Kad tik nav pata grana pipka. Varbūt pats liķieris. Kas ir provēša. Bet Annule sasper jots, ja tā uzzinās, ka tik agri sāku. Nē, labāk nē. Nu, dzer vien. Nē, esi jau vakarējais. Virslūpa jau sāk plaukt. Šeit tava blašķi. Muļķi! Ar Dievu! Ārprāts kaut kāds. Kas tur? Kur mēma ubadze? Nāc. Sēdies. Tālu ceļu gājusi noteikti. Man te paši izcepti. Ēd. Nu nāc, Trīnīt, ieēdīsi. Nu nav jau tās vaļas. Kas tev tur ir? Mediņš, tad jā. Tad kādu kumosiņu vēl iekodīšu. Nē, nu jūs mani vienmēr, Alažiņ, tik kārti pamilot. Būs man citu gadu jānāk pie jums dzīvot, vai? Vai ta nu tagadējā saimniece tev tā laidīs? Tā, pie tādas pa 100 rubuļiem. Tādas pūtas nedzīvotu. Nē. Ubadze, būs izsalkusi, jāiedod medus. Jā, tie ubagi jau uz tirgiem tas sāk vazāties apkārt. Nē, nu kur jūs, laba? Ubadzei, medu. Mūsējā gan ar slotu pa kaklu, ar krūti pa kājām. Un projām. Trīn, man jau liekas, tu sen stipri pārspīlēji par viņas niknumu stāstīdama. Nu, ja jūs viņu pazītu, tā jau jūs jau teikt, ka es pa miekstu pa viņu runāju. Viņa tak ir gatavais. Sātans. Sātans. Trīnīt, un kāda, nu tu jau arī pret viņu nezini, kāda nebūsi. Kā sauc, tā mežā atskan.
Nu, ja jūs viņu pazītu, tad jau jūs teiktu, ka es vēl pa miekšķu par viņu runāju. Viņa tādas lietas pa jums sastāstīs. Kauns pilnīgi runāt. Nu, žēl gan, ka tā. Kaut jau viņi mani pazītu. Šodien tur biju, pa matu tiesu būtu iepazinusies. Vai, cik labi, ka jūs nesatikāt viņu. Viņa tak teica, ka viņa jums ar vārītu ūdeni acis iesprucināt. Tas tak ir par tranku! Trīna! Tas tak ir par tranku! Labiet palīgā! Es gribstu! Nesamonīgā! Lace! Boiši palīgā! Dziedada dziesmu, pūšā tauri, dziedada dziesmu, pūšā tauri, pieguļāji aiz jāgām. Lai nāk ciemā zeltenītes, lai nāk ciemā zeltenītes, uguntrīņu kurīnā. Kūpeit kūpā, bet nedega, kūpeit kūpā, bet nedega, pieguļnieku gurtī. Es aizgāju, es sakuru, sasildīju pieguļnieks. Rekur gaiši kurējāsi, pieguļnieku gurtī. Tautu dēla acīs dēga, uz tā mana augumī. Sildies mana, kas tu esi, es tev vārdā nezināju. Tas puisītis gan zināja, kas to guli kurināja. Pieguliņa, tu man labā nedari. Tur palika baltā mute, sarkans rožu vaināzīš. No pieguļas pāriedama, pārnesa mazu čūčurī. Tā māmiņa, tava vaina, kam nedevi vilainīs. No pieguļas pāriedama, pārnesa mazu čūčurī. Tā māmiņa, tava vaina, kam nedevi vilainīs. Dziedada dziesmu, pūšā tauri, dziedada dziesmu, pūšā tauri, pieguļāji aiz jāgām. Lai nāk ciemā zeltenītes, uguntrīņu kurīnā. Kūpeit kūpā, bet nedega, pieguļnieku gurtī.
aizgāju, es kā kuru sasildīju pieguļi miegs. Ar visiem sīvēļiem, dzumzdrikļos ar visiem sīvēļiem. Ejiet bērni, dzemēt ārā, lai neķēza labībā. Ejiet bērni, dzemēt ārā, lai neķēza labībā. Visi saka, mana sieva laiska. Visi saka, mana sieva laiska. Lai laista, kad tik skaista, kad tik labi dancā. Lai laista, kad tik skaista, kad tik labi dancā. Ar visiem sīvēļiem, dzumzdrikļos ar visiem sīvēļiem. Ejiet bērni, dzemēt ārā, lai neķēza labībā. Ejiet bērni, dzemēt ārā, lai neķēza labībā. Nu gan varani nodancojāt. Jūs esat labākā jaunatnes daļa. Viņi mums palīdzēs. Bet tagad ejiet uz Saeimas istabu, dzīvojieties, līdz jūs tapsiet saukti. Es aiziešu līdz sarunāt. Jaunieši piekrita palīdzēt, jā. Bet Made atteica, un Rembēniet arī tūlīt klāt. Nē, nu man tāda joku diezgan. Iznāks vēl lielāka jēzga. Made, tu negribot traka būt? Nu, kungs, bet es taču nezinu, kāds traks cilvēks ir, ko viņš dara un ko viņš runā. Tur nekas nav jāmāk. Nu? Boli acis, šķobi muti un glupi runā. Par kādām lietām runāt? Nu, taču runā par mīlestību, par to jau vistrakāk tiek muldēts. Un saki, ka tu gribi precēt to Rembēnietes pavadoni. Atkal precēt? Tandē, nu manis pēc jau. Bet par ko ir visa šī jaunā trace? Rembēniet ir jādabū projām, kamēr māte nav atbraukusi. Ja. Un ja nu māte atnāk ātrāk, kamēr vēl nav
Dabūsim viņu prom uz visiem laikiem. Un Rembēniet arī jau tepat vien ir tuvojas. Labdien! Vai saimnieces nav mājās? Nava, Kā nav? Vai tad kaut kur izbraukusi? vai te jūs neziniet, Ko tad? kas te noticis? Šite maz bērzos ar Nu jā. saimnieci. Saimniece un visi mājas ļaudi, tikai saimnieks vesels. Nekā nezinu. Kas tad? Nu, kur tad? Nu, es jau valāgā nezinu, bet māte, dēls un kaut kāda veca atraitne sadzērušies to ģipti un tagad sākuši trakot. Kungs, tētīt, tā tad jūs esat dakteris? Jā, Vai tie, tad jau man tūlīt ir jābrauc atpakaļ. es nezinu, ko jūs te braucāt, ko jums vajag, laimi jūs te nedabūsiet. Vai ne? Vai šeit izdzīvot ir vajadzīgs šitāds te ierocis? Vai, pasardieni. Katram dzīvība dārga. Redzi, viens jau tur sāk arī trakot. Jāiet glābt. Aktu nestundiņa. Kāda vēlna pēc es uz šito trako māju te braucu. Būtu dāva ņēmusi un mierīgi dzīvojusi. Otru reizi mūžā tur pistolu. Dāvi, atpakaļ. Vai tas šitās vēl nav īstās bērzu mājas? Ir, bet te notikusi ķeza, liela nelaime. Kas par ķezu? Kas par nelaimi? Nu nāc, neprasi man, Eče, nu jau ir par vēlu. Kas par vēlu? Kas tev pie tās karašu kules viesi? Sveiks, precinieks! Dāvi, neklausies, viņa ir traka. Traka? Vai tāpēc, ka mani par smuku nosauca? Vai es tev patīku? Žeroka, kad iesim skaitīt. Tā ir tik silta. Tāda man patīk. Es to ņemšu. Es tevi ņemšu. Dāvi, atjēdzies. Klausies, Jēl. Liec no miera. Či! Tas jau Dāvis! Vai! Vai tu dūla? Brauc pie viņa precībās, bet ieraudzījus sāk kliegt. Labāk dod mutes. Dāvi, viņš ir traks. Viņš ir traks. Ko tu te trako? Es dzeru un tev laikam rēps. Neklausies sirsniņ muti. Nāc dod man mutes. Iesim tur, kur neviens nedzird. Dāvi, neatstāj mani! Iesim. Ar Dievu! Nu esmu postā. Mīļais. Nav neviena. Es jau nekā negribēju. Paldies Dievam. Nu varēšu. Kas tur? Viņa projām.
projām. Ārprāts pastardiena klāta. Pastardiena klāta. Ārprāts. Ei! Kur mana brūta palikusi? Mildiņ! Nu, kur viņa ir? Nu, kur? Es taču gribēju viņu bučot, bet nav. Nu, kas man palīdzēs viņu atrast? Nu, nav ne te, ne tur, nu. Dzer, kad mostas, dzer, kad guļ, dzer, kad gaišs un dzer, kad tumšs. Iedzert man vai neiedzert, tāds ir jautājums. Dzer, kad mostas, dzer, kad guļ, dzer, kad gaišs un dzer, kad tumšs. Iedzert man vai neiedzert, tāds ir jautājums. Iedzers es acīs glupts, ne viņš pats sev der ne mums. Iedzert man vai neiedzert, tāds ir jautājums. Neiedzers es acīs glupts, ne viņš pats sev der ne mums. Iedzert man vai neiedzert, tāds ir jautājums. Iedzersi un augšu pēd, apsagriežas debes jums. Iedzert man vai neiedzert, tāds ir jautājums. Iedzersi un augšu pēd, apsagriežas debes jums. Iedzert man vai neiedzert, tāds ir jautājums. Vāku vaļā raud, krana pipka, vodka rums. Iedzert man vai neiedzert, tāds ir jautājums. Lašķie vāku vaļā raud, krana pipka, vodka rums. Iedzert man vai neiedzert, tāds ir jautājums. Svīster, svīster. Kas, nu? Kas te? Ak, Rembēnu māt! Nu, taisni tādam juceklim uzbraukusi visu. Un ko tad tie puiši gribēja tevi ņemt ciet? Apžēliņ manu viešiņu. Bet kur tā? Ubace nozuda? Es tikai tos visus, tos redzēju. Vairāk nevienu neesmu redzējusi. Jā, saimniece te bija. Ubadze gan. Un viņa ieskrēja tur aiz skapja. Nu, redzat, ko jūs ar savu pārsteigšanos esat izdarījuši? Mana viešiņa tā pārbijusies, ka sāk melsina. Es nemaz nemelšu. Un man nekas nav jāslēp par tavu nelaimi. Kādu nelaimi? Ka te visi drīģeņu apdzērušies. Jaņuk, skrien ķēķī pēc salta ūdens, liksim viņai slapju dvieli uz galvas. Rembēnu mātei kļuvis nelabi. Man nemaz nav nelabi. Kas tad tie pārmiem?
māti. Un jūs apžēliņ. Skaties, un te vēl viens pa skursteni gribējis izlīst ārā. Vai tas jau mans puisis? Puisis? Tas tev mans kupčs nosmērījies, melns, ka pazīt nevar. Kādēļ gan viņš pa skursteni būtu ložņājis? Buļļi tajā nekarājās. Es nemaz neložņāju. Es tikai gribēju savu mildiņu nobučot. Bet viņa piegrūda man katliņa dibinu pie deguna. Mildiņu bučot deguna. Es nesaprotu. Kas te vispār notiek? Vai jūs visi esat drīģeņu sēdušies? Vai varbūt māte? Nu vai tad neviens nezina, kur viņa ir? Viņa ir tur aiz skapja. Blēņas. Dievs žēlīgais, tiešām. Nu tā, Rembēnu māte, paldies, ka tu tā mani izblamēji šo visu cilvēku priekšā, izstāstīdama, kur es slēpjos. Un tagad ar dievpalīgu vari braukt mājās. Vai es varu braukt mājās? Mājā. Dāvi, mēs varam braukt mājās, Dāvi. Pagaidi, lai es no savas brūtes atvados. Tā, nostāsti tu pati. Tā, kurā brīdī jāiet? Nu jā, ar kādu nolūku tu viņus te esi tā izģērbusi? Es nezinu, ne rīta, ne vakara. Nemānies, kad viss ar roku taustāms. Viņa ne, Renci. mēs paši. Ābrams, stāstiet paši. Viņa ne. Viņa tiešām nav vainīga. Mums bija jāsvīst. Mēs bijām saģiptēti. Jā. Sasperjots, arī es varu būt ģiftīgs. Es taču zinu, te pret Juri vajadzēja kaut kam notikt. Nu, ja nebūtu, tad izcēlies negaidīts juceklis. Bet, es tai lietai darīšu galu. Un viņai ir līdz kaklam. Tā iet, kad sievietēm atļauj par daudz vaļas. Un tu domā, ka tu labi teksi cauri, tad ir vēlāk, lai viņi māju no tās vietas noceļ. Jo kaķi glauda, jo kupri ceļ. Nu, mīļais. Tev, mīļā, šodien pēdējo reizi vēl groži rokā. No šīs dienas te visas būšanas vadīšu es. Mīļais. Es būšu te kungs. Kur Juris? Brenci. Mēs tagad pīpēsim, cik gribēsim. Jā, tēvs. Jā. Un tās tabaku dozes jau šodien sārta. Bet Jā, tēvs. Ej, kā ar savus grožus vadzīja. Diezgan ilgi esi braukusi. Nu, bet mīļais. Juri, nāc šur. Tu man allaž esi bijis labs tēls, kuram reti, kad bijis, kas jāpavēl. Ceru, ka tagad arī cieši ievērosi, ko tev saka. Tu īsākā laikā apprecēsies ar kaimiņu Emīliju. Citādi mani tā lieta padarīs traku. Un neskaties uz to, ka māte negrib. Es arī tagad gribu. Es zinu, ka Emīlija krietna. Es gribu. Tā, jo labāk. Tu dzirdi, dēls? Dzirdu, tad es varu iet viņai pakaļ. Vai tad viņa ārā? Nu, jā. Emīlija, ja tu man vari piedot to izrunāšanos, tad ņem manu dēlu. Varu.
Mīļa ļautiņi, kungi, tas viss bija tikai joks. Jūs esat pilnīgi veseli. Ko? Tie tikai māņi, mēs veseli. Āvrau, mēs veseli! Mēs veseli! Mēs veseli! Tā taču mana darīšana, Brenci. Mēs veseli! Mana īstā miltiņa, bet man likās, ka man bija cita. Nē, tā ir īstā. Nu, tad ar Dievu. Sveiks, brūtgāni! Pēc 3 nedēļām ar šito eņģeli es dzeršu kāzas. Es būšu tavs eņģelis. Nu, manis teļ. Atkal pavelti, mīlēts, es ģipstu. Paltrinīte ģipstu. Turies. Vērs, lai mūsu jumtiem pāri alnaš balts un tīrs. Sievai vajag palikt, sievai vīrs, lai paliek vīrs. Vērs, lai mūsu jumtiem pāri alnaš balts un tīrs. Sievai vajag palikt, sievai vajag palikt, sievai vīrs, lai paliek vīrs. Kur vīra duša valda, sievas vainīgs. Tur ir sieva sievišķīga, vīrs ir vīrišķīgs. Tur, kur vīra duša valda, sieva vainīgs. Tur ir sieva sievišķīga, tur ir sieva sievišķīga, vīrs ir vīrišķīgs. Tur tai sākā, tur tai mājā, tur ir gandrīz viss. Un kad paceļ acis bērzā dzīvo svētelis. Tur tai sākā, tur tai mājā, tur ir gandrīz viss. Un kad paceļ acis bērzā, dzīvo svētelis. Un kad paceļ acis bērzā, dzīvo svētelis. Tur vīra duša valda, sieva daļimīs. Tur ir sieva sievišķīga, vīrs ir vīrišķīgs. Tur, kur vīra duša valda, sieva daļimīs. Tur ir sieva sievišķīga, vīrs ir vīrišķīgs. Tur ir sieva sievišķīga, vīrs ir